Liesmas, dūmi, gruveši. Tāds skats pavērās ugunsdzēsējiem, kuri vakar ieradās vienā no Harkivas privātmāju rajoniem. Šis bija kārtējais Krievijas spēku īstenotais triecientronu uzbrukums šai Ukrainas austrumu pilsētai. Šeit šahe trāpīja degvielas noliktavē, kas izraisīja plašu ugunsgrēku. Nodega 15 mājas, bojā gāja 7 cilvēki. Tas bija divas Kateļinais ielas ģimenes, kuras gāja bojā. Viena ģimene bija precēta senioru pāris, otra – vīrs, sieva un viņu trīs mazie bērni. Liesmu karstums bija tik spēcīgs, ka upurs nav iespējams atpazīt. Mazākā bērna mirstīgās atliekstēju pilnībā pārvērtušās pelnos. Oleksejs bija vecākais dēls, viņam bija 7 gadi. Vidējais dēls Mihailo nesen svinēja savu 6. Dzimšanas dienu. Bet pats jaunākais dēls Pavlo bija vien 7 mēnešus vecs. Izmeklētāji ziņo, ka tēvs atrasts mājas gaitenī, māte ar bērniem vannas istabā. Visticamāk viņi tur mēģinājuši paslēpties no liesmām. Līdzjūtību izteicis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis piebilstot, ka šie bērni vēl nebija redzējuši dzīvi, bet viņus nogalināja Krievijas vaiprāts. Arī Harkivas mērs izpaužas sašutumu par uzbrukumu. Krievijas agresori iznīcina mūsu pilsētu, varoņu pilsētu Harkivu, bet mēs to pārcietīsim, mēs uzvarēsim. Ducis māju vienkārši iznīcinātas, bet mēs uzvarēsim. Slava Ukrainai! Šobrīd atrodamies vietā, kur turpinās ienaidnieku uzbrukuma liesmu dzēšana. Šī bija degvielas noliktava, esam evakuējuši vairāk nekā 50 cilvēku, 4 izglābām, kuri bija iesprostoti zem drupām. Uzbrukuma vietā strādā arī tiesu medicīnas eksperti. Viņu uzdevums – paņemt mirušo DNS paraugus, pēc kuriem identificēt mirstīgās atliekas. Tāpat, ka Ķelnējas ielas uzbrukuma vietā strādā krimināla policijas izmeklētāji un prokuroru dienests, kuri dokumentē kara noziegumus. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.